piedzīvojuma ekspedīcijas trīs soļi 2015 mērķis ir Madonas jauniešiem piedāvāt iespēju aktīvi un interesanti pavadīt laiku, iepazīstot gan savu novadu, gan dažādu jauniešu centru darbu. Šajās 10 dienās ir bijusi visplašākā emociju gama un arī piedzīvojumu gama. Mēs esam piedzīvojuši visu dažādākos piedzīvojumus. Esam izgājuši cauri laivošanai, kur katrā punktā, tātad mēs katru dienu laivojām, tāda bija 3 dienas, un kur katrā punktā mūs gaidīja kāds no jauniešu centriem. Mēs esam taisījuši uguns skulptūras, mēs esam jājuši ar zirgiem, mēs esam apmeklējuši mini-zoodārzu, mēs esam paspējuši apbraukt visu Madonas, gandrīz visu Madonas novadu un redzējuši visu labākās lietas, ko mēs tur varam redzēt. Izdzīvojām, ēdām, ieguvām jauns draugus. Kļuvām saliedētāki, vēl vienreiz izdzīvojām, iepazinām laikapstākļus, kāds no kolēģiem var vēl kaut ko piemitināt. Nezinu, dzīvojām heltīs, varbūt nesanāca, paši bijām vainīgi, nesanāca varbūt tik daudz laika pagulēt, gulēšana bija otrajā vietā, bet tā bija ļoti jautri, man personīgi ļoti patika. Un vienīgi laika apstākļi šodien bija tādi slikti, bet tā pārsvarā viss bija ok. Man arī ļoti patika. Ja nākošu gadu būs arī braukšu. Sākumā, kad es braucu, man bija diezgan ļoti bail, kad es nepavilkšu un nevarēšu, bet es to izturēju un varēju un ļoti priecājos par to. 10 dienu laikā jauniešiem bija iespēja pārbaudīt savas izdzīvošanas prasmes un spēku robežas. Gan laivošana pa Madonas novada lielāko upi Aiviekste, gan pārgājiens, gan velobrauciens saliedēja un norūdīja jauniešus. Grūtākais mums visiem bija pārvarēt varbūt kaut kādas savas iekšējās, varbūt bailes, varbūt tā kā izpētīt, cik tālu tu vari iet, lai kaut ko varbūt sasniegtu. Cik daudz spēka ir jāpieliek, lai tiktu līdz galam. Papildus piedzīvojumiem grupu vadītāji bija arī sarūpējuši dažādus uzdevumus, lai jaunieši varētu gan labāk iepazīt novadu, gan iesaistīties dažādās brīvprātīgā darba aktivitātēs. Mēs arī mudinājām tātad viņus uz šitam radošajām domām. Tātad bija tad arī viņi veica dažādas brīvprātīgos darbus un krāsoja un papildinājām strautniekos baskāju taku. Mēs mēģinājām arī tātad, lai viņi tātad ir tātad viens, kas ir ielikt tātad šī programma, bet kad šos vakarus un visas šos, ka viņi var paši aizpildīt ar savām kaut kādām aktivitātēm. Arī pa ceļam tika izdomāt dažādas dziesmas, dažādas spēles, ar ko viņi savu ceļu tātad īsināja. Projekts piedzīvojuma ekspedīcija Madonas novada jauniešiem trīs soļu 2015 tika īstenots jaunatnes starptautisko projektu aģentūras aktivitātē atbalsts jauniešu centru darbības nodrošināšanai pašvaldībās ar mērķi īstenot neformālās mācīšanās aktivitātes visiem jauniešiem popularizējot līdzdalību un aktīvu dzīvesveidu.